Visi reģistrējuši, sākam sēdi. Pirmos divus jautājumus mēs skatījāmies jau iepriekšējos komitejos. Ja kādu jautājumus nav, tad domas balsošana. Tad balsojam. Sistēma beigusi balsošanu. Visi 5 nobalsojuši par. Nākamais jautājums. Par dokumentu arhīva pārvaldības kārtību Rēzeknes novada pašvaldībā. Arī skatīts iepriekšējos komitejos. Sākam balsošanu. Visi 5 nobalsojuši par. Nākamais darba kārtības jautājums par izglītības īstenošanu vadītāju citu pedagogu aizvietošanas kārtību. Viņiem esam Vils. Jā, lai gan valsts pārvaldes iekārtas likums nenosaka, ka dibinātājiem būtu tāda kārtība, jo nosaka viņi, ka pati īstoģa nosaka aizvietošanas kārtību amatpersonām, bet amatpersonas mēs skolās tātad ir direktors un vītnieks, pirmsskolas īstoģis ir tikai pats vadītājs, citu amatpersona praktiski nav. Un līdz ar to šāda kārtība būtu nepieciešama šādi ieteikumi saistībā ar to, ka katru gadu gandrīz pazarodas kaut kāda problēma. Un tad personāla daļas speciālists sīt un prosa, kā mēs to risināsim, jo ir bieži vien tā, ka, piemēram, vadītājs izplāno, kāds darbinieks ies projām, lai izpildu tamā laikā, kad es atbrīvoju arī rēkumu rakstāt un tam līdzīgi visas attiecības kārtot, bet darbinieks saslimst un tie aiziešana un darba ir citā laikā, un tad vadītājs ir atvaļinājumā. Un principā šis jautājums nav sakārtots. Un mutiskos sarunas ar īstožu vadītājiem nav nesuši rezultātus citu gadu laikā. Tāpēc ir priekšlikums izdot tādus ieteikumus, kuriem pašvaldībā personāla daļas speciālists izglītības pārvalde izturētos pilnībā. Izglītības īstoģis varētu arī daļai savādāk noteikt, bet tad paši arī savā kārtībā vai rīkumā to arī noteiktu, kas arī pastāv šajā kārtībā. Bet šajā aizvietošanas kārtībā nosaka, kā tiek aizvietotas, tātad pirmkārt, kā tiek aizvietots īstoģis vadītājs, tātad skolos, kur ir vairāki vītnieki, tas ir vienkāršāk, tātad visu vasaru var arī piemēram garajā atvaļinājumā saplānot tā, ka kāds no vītņīkiem aizvietoja, bet skolās, kur ir viens vītņīgs, tad, protams, tas ir sarežģītāk, jo jūnijā mēnesī parasti ir eksāmeni un tādas lietas, līdz ar to parasti ir abi divi darbā. Un tad arī strikti tiek kārtībā noteikti vēl, ka problēma ir pirmskolas izglītības īstoģos, kuros arī vasarā gandrīz katrā ir periods, kurā bērni īstodi, un parasti tad tū laiku arī izmantoja visi atvaļinājumiem, gan pedagogi, gan arī pats īstoģis vadītājs, un principā, ja kaut kāds jautājums jārisināja, tad tamā brīdī tū nevar atrisināt tīri juridiski. Vadītājs jau arī atvaļinājuma laikā jau risināja, bet es nevaru noformēt juridiski, jo caur līdzvari es tamā brīdī nav tiesīgs parakstīt kaut kādu dokumentu. Un tāpēc tos problēmas ir ļoti lielas, un tāpēc šeit kārtībā nosacās, kā aizvietoja direktoru skolā skolātīši un kā aizvietoja arī pirmsskolas īstoģos. Un pirmsskolas īstoģiem tātad priekšlikums ir daļā divos grupos,
Un vasaras mēnešos, tamās 12 aptuveni nedēļos, viens vadētos, principā, kādu laiku, dažas nedēļas būs arī porajām 4 īstoļiem par vadētoju, par pienākumu izpildētoju. Lai varētu formāli parakstāt līdtveri arī dokumentus, pievienot un šādā veidā sakārtot, jo tad līdtveri aiziet visporīt visi tī pienākumi un tīsības izmantot līdtveri, izmantot šos dokumentus, tātad porīt tam aizvietotojam. Šī kārtība arī nosacās arī, kā aizvietot, piemēram, skolos direktoru vītniekus, bet skolos direktoru vītnieku aizvietošanai vai savu kārtību vai reikumu notieks arī pats īstotis vadētos skolas direktors. Un daļai arī noteikti tiek, kā porēji pedagogi tiek aizvietoti saistībā ar pedagogu darba samaksas noteikumiem un arī kādi būtu darba kaviem attaisnojuši dokumenti. Tādā veidā mēs atvieglotu problēmu risināšanu vasarā. Juridiskos nodaļas vadētojas skatījusās arī šo kārtību īstoļiem arī tika aizsūtēti, bija kādi 4 vai 5 priekšlikumi. Principā visi priekšlikumi arī ir, gandrīz visi ir arī pēc tam ņemti vērā un arī palaboti pašreizējā redakcija pēdējā. Viens tāds pilnīgi bija, varbūt bezjēdzīgs priekšlikums, tāpēc es netika ņemts vērā. Paldies par ziņojumu. Kolēģi, kādi vaicojumi? Ja vaicojumi nav, uzsākam balsošanu. Visi nobalsojuši. Slēdzam balsojumu. Visi par. Nākamais vaicojums par Sakstagala Joņa Klīdzē pamatskolas direktoras Silvijas Freibergas atbrīvošanu no amata. Sākam ziņojumu, Gunter. Jā, paldies, priecīgus svētkus. Tad sagatavots jautājums par Sakstagala Joņa Klīdzē pamatskolas direktoras Silvijas Freibergas atbrīvošanu no amata. Tā kā saimts īsnāgums 9. decembrī no pošas direktores, ka īsnāgums par darba tīsisku attiecību potraukšanā 2025. gada 14. februāri. Jā, lūgums tad virzēt lēmumu projektu iz Dūmis sēdi, kas būs jau jaunajā gadā 2. janvārī. Tā kā atbrīvot Sakstagala Joņa Klīdzē pamatskolas direktori Silviju Freibergu no amata pamatojoties uz darba likuma 114. pantu ar 2025. gada 14. februāri, pēdējo darba dīna. Jā, un tolāk mums ir paredzēts konkursu sludināt, vai? Šobrīd mazliet nogaidāsim, jā, pēc lēmumi, tā kā nav saprotama virzēba attiecībā ar jauno finansēšanas modeļu, jā, tad mazliet, es domāju, varētu pazarodēties vēl pirmajā laikā problēmas ar pretendentu. Viņas kabinets ir pieejams. Jā, lēmuma protokolā raksties pakopeniski porējā, jā, līdz ar to tas vārds pakopeniski nav šobrīd skaidrs. Jā. Citiem kolēģiem vaicojumi? Jā, vaicojumi nav. Uzsākam balsošanu. Slēdzam balsojumu. Visi 5 nobalsojuši par. Nākamais vaicojums mūsim. Lūdzu ziņā Daiga. Par īņošanos militārā mantojuma projektā. Labadīna. Tātad
Napaseņ esam sanāmuši uzaicinājumu no Latgaļas turisma asociācijas izasaistētīs projektā par militāru mantojumu, kas aptver visas Latgaļas i Sēļejas reģiona pašvaldības. Nu, mūsam tī būtu 3 objekti, kas tiktu iekļauti kūpējos maršrutus saistībā ar militāru mantojumu. Tiktu izstrādāti arī audio gidi i infoplāksnis izvītas. Projektā paredzēts ir priekšfinansējums nedaudz vairāk par 10 000 eiro, kas pakopeniski tiktu atgrīzta, bet tas reālīs finansējums tātad no mūsam būtu 1159,70 eiro. Maksājumu paredzēts arī veikt 2 daļos no kultūras turisma pārvaldes budžeta līdzekļiem. Aicinu atbalstīt. Tas projekts pēc tā apraksta sait, ka es jau ir īsāks pagājušā gadā, es jau gadu turpinājos un vēl gads ir palicis. Nu, ir veikti tikai sagatavošanās darbi vēl. Man ir jādomā, kuri būs tī 3 objekti? Mums jau ir Ančupānu, Saudriņos, ir Rušeņicā piemiņas vītas. Nu, tas tāds ir saīsinotīs, protams, arī lēmuma projektā varat redzēt, ka nosaukums ir Baltijas militāro mantojuma turisma produkta paplašināšanās Lietuvā i Dienvidu Latvijā. Grāmatā jāpalabo lēmuma projektā. Produkta paplašināšana Lietuva ar mazo burtu, tur drusciņā jāpalabo gramatika. Kas ir pazudis? Kaut kas tur pazudis, ir copy paste. Jā, vaicojuma nav, uzsākam balsošanu. Un visi nobalsojuši, visi par. Slēdzam balsojumu. Nākamais mēs saprotu, ka ir ikgadējais vaicājums par atbalstu Latgales kultūras gada balvai Boņuks. Jā, tad katru gadu atbalstam Latgalīšu kultūras gada balvas Boņuks norisi. Atbalsts nepieciešams tieši ceremonijas organizēšanai, dēļ tam arī esam sanāmuši uzaicinājumu no Austrum Latvijas koncertzāles Gora. Pat kā citām pašvaldībām sniegt atbalstu 400 eiro apmērā, kas arī paredzēts no kultūras un turisma pārvaldes pamata budžeta līdzekļiem. Aicinu Izglītības kultūras sporta komiteju atbalstīt. Ja vaicojumu nav, tad uzsākam balsošanu. Balsojumu. Visi nobalsojuši, visi par. Paldies. Paldies par darbu.